Un tā, šodien bija baigi labā tēma, īstenībā par to laikam jāuzstājas ir podkāsts, bet es jums ātri padalīšos par, un šis ir pēdējo 3 dienu tādā visādā miedarbībā, ir atnācis pie manīm, un varbūt jau kādam zināms, bet izskaidrošu no savas pieredzes, bet tad, kad mēs ejam iekšā kaut kam jaunā, kur 33 gados ej iekšā jaunos arī, ja? Bet tad, kad mēs ejam iekšā jaunā kaut kādā teritorijā, un tas varbūt, piemēram, jaunās attiecībās, jaunās darbā, piemēram, kad mums ir varbūt ir jaunu klientu kaut kādu slēdzam vai gribam tur dabūt, un es domāju, ka šis būs daudziem no jums noderīgs. Bet tad, kad mēs ejam iekšā jaunā teritorijā, ja, mums bieži vien ieslēdzās bailes. Un tad, kad mums ieslēdzās bailes, mēs vairs nevaram domāt no tāda brīvā, ka man Jēzus vecums ir rītīgais Jēzus vecums. Tad mums ieslēdzās tas vecais aizsargāt, ieslēdzās tā viss te iekšā, galvenais aizsargāt sevi, lai mums atkal kaut kas nesiet greizi. Un jebkurš lēmums, kuru mēs izlemsim, būs vai nu tāds pats, tā kā mēs agrāk pirms daudziem gadiem lēmām, līdz ar to rezultāts būs tāds pats, vai arī viņš būs tāds netik foršs, netik labs, un mēs kaut ko, un bieži vien ir tā, ka mēs tajā ieejam iekšā, un mēs tā, kāpēc man atkal nesanāk, un es visu daru, un atkal nesanāk, jo tāpēc, ka tu esi tajā baiļu sektorā, es viņu tagad, ja, baiļu sektors sauksim par tādu. Un kas ir visforšākais, ko darīt šādās situācijās? Tad, ja tu jūti, ka tu iekāp bailēs, un vienkārši tā kā bezmaz tā, es teiktu, paņem brīvu dienu, un iekāp atpakaļ tajā, kur tu jūties savā vorteksā, kur tu jūties savā labajā vibrācijā, kur tu jūties savā foršumā, jaukumā, vai tā ir meditācija, vai tas ir klusums, vai tas ir pastaiga dabā, tur, kur tu sevi ritīgi atjauno. Laura, paldies par sveicienu! Un tas ir, ko es ļoti mācos, piemēram, tagad ar attiecībām, es ļoti mācos, jo tā trigero, tā nāk atpakaļ visi veci, un tu kaut kādu dienu štādā, paga šitas, tad tas nozīmē to, un galvā štāds tev izmaļās, un tā ir patiesība, ne, un it kā tu saproti, ka nav patiesība, bet tu nevari viņu tajā baiļu sektorā, tu nevari ar prātu izdomāt pareizo lēmumu, kas tev ir jādara, tev ir atkal jāaiziet atpakaļ uz to paga, vai es šodien sev atkal likšu justies labi, un tad es izlemšu, tad es došos tālāk, un tad es darīšu tālāk. Jebkurā situācijā agrāk, piemēram, man bija tādas, varēšu spilgt pastāstīt par, es vienmēr ceļoju no vienas vietas uz otru, un es pārvācos, piemēram, no vienas valsts uz otru, un meklēju darbu, un meklēju kaut ko, un bija tāda posma pa vidu, kad, piemēram, man šeit bija 6 mēneši, piemēram, kaut kur ceļojusi, bijusi citur, ja, un tā kā vai tagad vajadzētu atjaunot savus finansiālos līdzekļus, un vajadzētu atrast darbu, un dažreiz tā, kad tev šķiet pašam, ka tev nav tik daudz laika, kā tev ir, tev šķiet, pat to tās jau viss jau izbeigsies, un ko es darīšu, nezinu, nomiršu badā, nekad tā nav bijis, ja, bet tā kā ieslēdzās tāds, un es tās reizes, tad, kad es paļāvos šīm bailēm, un aizgāju, piemēram, uz to darbu, kuru, šis ir pirmais, kaut kā man, piemēram, varbūt man gribētos braukt uz kaut kādu valsti, ja, bet kur man nāk pirmais piedāvājums, alga nav vislabākā, bet šitas izrisina man šī brīža mini situāciju, to, kurā es šajā brīdī tieši šodien jūtos tajās bailēs, nevis ilgtermiņa, ja. Simon, paldies tev arī par sveicieniem, forši. Un viņš man izrisina šī brīža situāciju, bet tas lēmums, viņš ir ilgtermiņam. Jā, tas ir tas, ka es noslēdzu līgumu uz 3 vai 6 mēnešiem. Un par to mēs tajā baiļu brīdī nepadomājam, ka mēs ar to tas baiļu lēmums ir priekš ilgtermiņa jebkurā brīdī. Jā. Un tāpēc ir forši, piemēram, vai es sev dodu nedēļu brīvu, lai izlemtu. Es sev dodu nedēļu laiku, lai izlemtu šo lēmumu, es apskatīšos, kur no visādām pusēm apspēlēšu, un tad izlemšu. Jā. Bet es izlēmšu no vietas, kuras esmu pilnīgā harmonijā, un, piemēram, tie lēmumi, ko es pieņēmu pilnīgā harmonijā, uz kuru valsti doties, kur strādāt, kur palikt, kur ilgāk, kādu projektu, viņi visi darbojas, viņi visi darbojas nav rītīgas, tādas citas vietīs. Tā kā šodien paskatieties, ja jūs jūtat, ka jūs darat, jums nesanāk, un jūs visu laiku atkal atkārtojat vecās kļūdas, apzinies to, es esmu baiļu sektorā, ko man šobrīd darīt, kā iziet ārā. Tev arī Jēzus vecums super. Jēzus vecumā baigi forši. Es domāju, ka man ir tikai pirmā diena Jēzus vecumā, bet es arī pirms Jēzus vecuma jūtos baigi labi, tā kā šitam arī jābūt labam. Un tā kā jā, Jēzus jau arī bija, Jēzus taču arī, piemēram, bija 18, vai ne? Tā kā to, jā, paskatieties šodien, paskatieties uz kādu situāciju savā dzīvē, tur, kur tā ir, tur, kur atkārtos, tur, kur nestrādā, paskatieties, kā jūs varat izkāpt no tām bailēm, un tad pieņemt kādu foršu lēmumu, ar kuru doties tālāk. Jo lēmums, kurus pieņemat, viņš darbojas ilgtermiņā. Vai nu tu likvidē,
tagad sekas uz šo mirkli, lai tu 5 minūtes sajustos labāk, vai arī tu mazliet atkal iekāp tajā foršajā sajūtā un pieņem lēmumu, kurš varbūt šobrīd būs mazliet sāpīgāks, bet ilgtermiņā viņš būs lielisks. Jo, piemēram, runājot par jaunām valstīm, ja tu domā pārvākties, piemēram, tur vai Āzija vai Panama, ja, tad tas pirmais būtu, piemēram, Āzija, es zinu, viņi man ir pazīstami, es davai forši braucu, bet tu neapzinies to, ka Panama tev ir izaicinājums, un izaicinājums tev ilgtermiņā dos atkal kaut ko foršu, ko tu sevi ritīgi novērtēsi, un kur tu atkal būs pārkāps pāri, un tev patiks, un būs jauns piedzīvojums. Ants saka, ļoti labi tēma, ļoti aizķerties teiktais, ka jaunajā situācijās ejam saspringt ar bailēm. Jā, tā ir dabiskā reakcija. Ja vienīgi tu neiekāp iekšā ar tādu, kad ar entuziasmu. Man ir tāda sev paša, es nezinu, kas te būs, te tik bailīgi, bet tev aizsēju uz priekšu, jā. Un tad, kad es esmu tādā, es varu iet pilnīgi bezbailīgi jaunā situācijā iekšā, bet pirms tam ir sevi jānoskaņo uz tādu, ja, kad, zini, kas ir, es esmu šeit, lai es dzīvotu tādā izaugsmē, harmonijā ar sevi, lai es ietu konstanti uz priekšu. Tā kā es domāju, ka šī ir laba tēma meditācijai, ko jūs sakat par šādu tēmu. Un visforšākā lieta, kas ir tagad, ir kļausulas. Man tas saliec kļausulas. Es ceru, ka jums arī jau ir pavasari visi detoksiņi. Baigi labi ir arī aplieties. Es domāju, ka dodamies iekšā meditācijā par šo tēmu, jo viņi ir forši un skaisti, un tur var ilgāk noteikti parunāt. Es domāju, sastruktūrizēšu, ierakstīšu podkāstu par šo, jo man tiešām tāda laba pieredze pēdējās dienas bijusi. Es pats saprotu, tā bācis, es tā iekāpus iekšā tajā, un tiešām tur neko nevar izdarīt. Aizsarga mehānisms, bet atbloķēt, jā, darbiņš ar sevi. Jā, darbiņš vai arī tā apzinātība, kur vienkārši tā kā atļaut sev, es atļauju, šobrīd es esmu bailēs, es atļaušu sev nedarīt neko līdz brīdim, kad es atkal nostāšos tajā tur zen pozā, ja? Tā kā tagad ejam zenā. Saliekam plauksnīs uz augšu, uz ceļgaliem, forši ērtiem. To, ko vajag iekārtot, vēl iekārtojam. Un astiņas ciet. Es atnāku apakaļ uz savu zen zonu pie sevis. Ievelku elpu. Un saprotu, ka šeit un tagad ir tā vieta, kur es šobrīd esmu, un šī ir vislabākā vieta man. Vislabākā, visforšākā. Viss notiek tieši tā, kā tam vajag notikt. Jebkurš mans lēmums, kāds ir bijis pagātnē, ir bijis vislabākais, ko es jebkādu varēju pieņemt. Un no šīs dienas es trenēšos, lai pieņemtu lēmumus mierā, harmonijā, saskaņā ar sevīm, ar savu iekšējo balsi, ar savu intuīciju, ar to, ko es jūtu, kas ir pareizi un kas ir vajadzīgs šajā brīdī. To, ko es jūtu, kad es esmu mierā ar sevi, kad es esmu harmonijā. Un ja es tagad paņemu to situāciju, kurā man ir mazliet bail, un es padomāju tā uz priekšu, ja es tomēr dodos tur iekšā, kas tad ir tas sliktākais, kas var notikt? Man var neizdoties, man var atraidīt, es varu zaudēt naudu, līdzekļus, laiku, draugus. Bet pat šajā gadījumā, kas notiks ar manīm? Vai manī būs izaugsme, vai es būšu tā spējuši pateikt, ka es tomēr pārkāpu sev pāri un man izdevās? Kādu iespēju dod pat tas sliktākais gadījums? Un ja šorīt ieraugu pat tajā sliktākajā gadījumā kādu iespēju, tad es arī pasapņoju, kāds ir labākais gadījums. Kas varētu labākajā gadījumā notikt tajā situācijā? Un es izvēlos,
kam es šodien vēlos veltīt enerģiju? Vai tikai bailēm? Un būšana tajā neziņā, mīņāšanos uz vietas, sasalumu, to, ka es nezinu, ko es īsti gribu, vai es gribu veltīt fokusu un enerģiju tam, kas sliktākais var notikt? Vai arī es varu uzlikt to vieglumu un fokusu uz to, kas var labākais notikt, kas var būt skaistākais, kas var būt brīnišķīgākais, kas man šajā dienā palīdzēs visvairāk? Kuru no šīm izvēlēm? Un ja es redzu to izvēli savā priekšā, kuras izvēlējos, kā es sastrukturizēju savu dienu, lai tā atbalstītu šo izvēli. Varbūt jūs redzat, ka dažreiz tajās bailēs mēs esam teikuši, es tā nedarīšu nekad, es to nedarīšu, vai to darīšu. Un tad, kad mēs izvēlamies ko citu, mēs redzam, ka varbūt tā darīšana vairs nav svarīga, vai tā darīšana pārveidojas. Kas mainās? Un kā mēs mainamies līdzi? Kā mums izdodas? Un saliekam rokas uz sirsniņas. Dziļā pateicībā sev, zodiņš pie kakla. Par to, ka mēs veicam katru dienu vislabākās izvēles, kādas mēs varam apzināti veikt, ka mēs iedodam sev šo mirkli miera, pacietības, klusuma. Mēs ļaujam kādam citam vadīt sev meditācijā. Paldies jums liels! Noteikti pierakstiet savu kladītē to savu izvēli, ko jūs izvēlēties priekš šīs dienas, un arī to darbību, kuru jūs tajā struktūrā pamanījāt, kur varbūt, kad jūs savādāk veicat. Un to izturēšanos, kā jūs mainaties, tad, kad jūs nolemat stingri, kam jūs veltat savu fokusu. Tā kā rītīgi lielais paldies. Es kādu mazu mirklīt šeit vēl būšu ar jums. Uzrakstiet, kā jums gāja. Visforšāk, ja jūs uzrakstīsiet, ko jūs izvēlējāties un kāda ir tā darbība, kas atbalstīs jūsu izvēli. Jo izvēle ir viens, pēc tam ir kas to atbalsta. Tā, forši. Un pat šādi vadot meditācijas iestājas tās rītīgs mieriņš, jo tomēr es jums vadu, tas ir savādāk, es vēl joprojām esmu ļoti, ļoti koncentrēta uz to, kas notiekās, bet pabūt ar acīm ciet uz mirkli un veltīt to enerģiju jums ir liela svētība. Un paldies visiem, kas jūs man ikdienā atbalstat, kur ir visās Facebook grupās, kur ir izaicinājumos, jo tieši dēļ tā mēs visi esam, protams, saistīti, dēļ tā es varu gan rakstīt savu grāmatu, gan izdot. Grāmatu man solījās uz 22. martu. Piektdienu nodevu, tā kā, kad sūta papīru un visi darās, tā kā rītīgi superīgi. Marta beigas būs rītīgi balle. Vienalga vai Zoomā, vai dzīvajā, vai kaut kur ar 2 metru atstarpi parkā, bet būs. Un tas, kad jūs gan esat šeit, meditēt, gan pastāst kādam citam, gan tur, kur jūs piedalāties tieši finansiāli, kad jūs ieguldat sevi, ieguldat izaicinājumā, bet tas tomēr atnāk pie manīm, atkal dod man šo iespēju realizēt manas sapņus. Tā kā vienmēr atcerieties, ka mēs esam miedarbībā viens ar otru, un neesam nekur mēs viens. Un it īpaši tur, kur mēs apmainamies ar finansēm. Tā kā man tiešām liela pateicība par katru no maniem klientiem, jo tā es varu realizēt to, ko man gribās realizēt, palīdzot citiem, darot ar citiem kopā lietas, kas man patīk. Man sanāk savējās, arī tādas savējās. Es runāju tādā ziņā, ka, grāmatu raksta tā kā viens un tā. Es izvēlos būt brīva no bailēm jaunajā izaicinājumā, būšu mierīga un koncentrēšos uz vislabāko scenāriju. Pastāstiet, kas es izvēlos būt brīva un drosmīga. Ja?
Es izvēlos būt brīva no bailēm un fokusēties savu izvēles. Es izvēlos būt brīva un drosmīga, ņemam uzreiz. Jo kā mēs pat pieminam vārdu bailes, mēs dodam viņam enerģiju. Ja? Ko tu gribi? Tu gribi būt drosmīga. Tu gribi būt drosmīga, tu gribi noteikti būt zinoša, tu gribi būt pārliecināta, ja? Pārliecība manī un drosme. Un es dodos pretī, es ar aizrautību dodos pretī jauniem. Man bija viens gads, kur es sev noliku tādu mērķi, kad man aizrautība pārvarēs jebkuras manas bailes. Un tas bija fantastiskākais gads, kurš tiešām, man liekas, es darīju lietas pāri tam, ko es domāju. Un es pēc tam paskatījos, es tā, jā, tā ir, kad tāds noliec riktīgi sev. Tā. Jā. Forši ar jums pabūt kopā. Un tie, kas uzraksta, zina, ka jūs vienmēr tas ieguldījums, ko jūs uzrakstat te, kur es jums varu pakomentēt un jums tālāk nododās, jo mēs varam teikt, tas esmu brīvi no bailēm, bet tas nav tas pats, kas es esmu drosmīga. Ja? Tā kā ir forši, ka jūs padalāties, jo tad var, un arī jūs padaloties, nododat to, kad jūs tā, ok, es tagad tādu būšu, ja? Jā, saule šodien, cik ir vispār grādi ārā jāpaskatās. Es jau vakar baudīju vienkārši. Kaifs, nē? It kā rāda 4 grādi. Pulkstens jau 11, jā. Bet jā. Nu ko, vēl maz minūtīti. Un tad es tiešām arī laižos sauli baudīt. Es pat pa logu baudu, bet sastrādāt vēl visas darbiņas, lai pēc tam var saulīti baudīt ritīgo. Vējš, laikam, arī šodien ir lielāks. Siltumnīcā. Lietus un +3. Nu jā, kā kuram. Mums ir saule un +4. Tie, kas dzīvo Latvijā, šodien jūtās krūti. Jā. Drosme, pārliecība par sevīm. Tās baigās lietas priekš. Labas pašapziņas. Tiešām, jā.